Tātad Mārtiņš veisbārds pret Oskaru Reinfeldu. 1-1. Viens nulle, ja? Divi, viens. Come on. Oi! Kāds tur rezultāts ir? Dvai veisi parādi viņam, ko tu māki. Nice, nice. Jedan kot. Dunk, dunk, dunk. Kāds rezultāts? Kurš kur? Obā. Apsveicam uzvarētājs. Mārtiņš veisbārds, šīs dienas vecis. Oskars Reinfelds tagad iedankos mums. Par to, ka tu zaudēvi to jāiedanko. Davai. Nu, ja, nu. Nu, bija. Un ar to mēs arī beidzam.